Bet šonadēļ bija vēl kāda ziņa, kas daudzus nepatīkami pārsteidza. Ziņa, ka viens no mīlētākajiem teologiem Juris Rubenis nolicis mācītāju krustu un uzrakstījis atlūgumu, bija kā augsta duša gan viņa bijušajiem kolēģiem Lutera draudzē Toņkalnā, gan draudzes locekļiem. Viņa uzskata, ka notiekošais Latvijas evaņģēliska luteriskajā baznīcā ir bīstams signāls. Tos, kuri aicina skatīties plašāk un domāt plašāk, istumi. Baidoties, ka Rubeņa liktenis draud arī pārējiem Toņkalna draudzes mācītājiem, šodien draudzes padome un draudzes locekļi parakstījuši atbalsta vēstuli saviem mācītājiem. Stāstāja Kīns. Lutera draudze pulcējas uz svētdienas dievkalpojumu. No šodienas vienkārši draudzes loceklis, bet nevairs luterāņu mācītājs ir arī Juris Rubenis. Cilvēks, bez kura nav iedomājams tūkstošu ticības ceļu sākums, ne atmodas laiks Latvijai. Viņš mācīja vest sev līdzi cilvēkus. Atceraties tautas frontē, kad visi savā starpā strīdējās. Viņš, jauns puisis būdams, viņš cēlās augšā un teica, mīļie brāļi, draugi. Aprunāsimies. Pēdējo dievkalpojumu kā Lutera draudzes mācītājs Rubens aizvadīja pirms 7 gadiem. Jau tad viņš aktīvi darbojās Elijas namā Ventspils pusē Lūžņā, kur vada kristīgo meditāciju. Tur tapa arī grāmata Viņš un viņa, kas dažu mācītāju vidū izraisīja dusmas un aicinājumu Rubenim skaidrot tās saturu. Viņš vienkārši iesniedz atlūgumu, ko arhibiskaps plašāk nekomentējot pieņēma. Viņš šobrīd ir tādā Kristiānu Ronaldu statusā apmēram, tas arī viņam liels izaicinājums sadzīvot ar šo jau ļoti sakāpināto elka statusu. Tā kā, es domāju, visi esam lielu izaicinājumu priekšā. Tā ir ažatāša kaut kāda. Mēs mīlam Rubeni. Tas mani šokēja. Es tev reizi noskaitīju tajā brīdī, kad es uzzināju tāds tumsonības spēks, kas iedarbojos uz tik garīgi attīstīt cilvēku. Tas nevar nemaz apjēgt vēl līdz šim brīdim. Daudzi kolēģi nespēja tikt līdz šim Jura Rubeņa augstumam. Bija aicinājumi dedzināt Jura Rubeņa grāmatas, kas starp citu ir labākā reklāma, kāda vien var būt. Nolicis savu mācītāju krustu, gan to, ko viņam uzkrāva ar intrigām, ar pūļa tankām, pat ar plānprātīgiem komentāriem internetā. Šādā veidā, ka tas būtu noticis, es neatceros šādu gadījumu. Viss mūsu baznīcas vēsturē, kurš mūsu baznīcas pastāv. Krusta nolikšanu un atlūgumu komentē tuvākie kolēģi. Arī viņiem nav izdevies sazināties ar Rubeni. Jā, Juris ir izvēlējies šo situāciju nekādi nekomentēt, un tas droši vien ir saprotami. Lutera draudze aktīvi sekojusi līdzi Rubeņa ceļam, arī draudzē notiek gan meditācija, gan lekcijas par eneagrāmu, un mācītāji godīgi atzīst, ka Latvijas evaņģēliska luteriskajā baznīcā jūtas kā svešinieki. Rīgas Lutera draudzē ir kāda noteikta misija, kāds noteikts uzdevums arī Latvijas sabiedrībā, arī Latvijas kristīgo cilvēku sabiedrībā. Mēs neskaitāms reizes esam saņēmuši pārmetums un jautājums un neizpratni, un kādreiz pat ir tā, ka tu esi juties savā baznīcā kā tādā trimdā, kā tādā svešumā. Ja tas spiediens ir bijis tik liels, ka Juris Rubens ir bijis spiests aiziet, tad jautājums, kas ar laiku var notikt ar mums pārējiem? Baidoties, ka kādas represijas vai pat Rubeņa liktenis var skart arī pārējos Lutera draudzes mācītājus, šodien draudzes locekļu un padome parakstījuši vēstuli, kurā pauž atbalstu darbam, ko mācītāji dara. Šī ir lielākā Latvijas draudze, un tajā ir 4,5 tūkstoši locekļu. Aiki Insolovs, Peršvits, Latvijas televīzija.